Man ir maz pīstops ar kafiju, tāpēc, ka es braucu nākamo filmēšanu, un es domāju, ka es varētu izmantot šo brīdi, lai jums parādītu, kā es īstenu savu laiku ceļā. Protams, ka es skatos TikToku, protams, ka es skatos Instagram reels un spēlēju visādas spēlītes savā telefonā, bet šodien es jums gribu parādīt kaut ko jēdzīgāku. Šī ir STEM-up spēle. Tātad, es zinu, ka ļoti daudz ņem mašīnā uz braucieniem, es nezinu, tur kārtis vai UNO, bet atšķirība šī spēlē ar UNO ir tas, ka UNO tu trenē savas kašķēšanās prasmes, un šeit tu trenē savas smadzenes. Man ļoti patīk, ka šajā spēlē viss ir ļoti, ļoti ērti salikts, un pat, ja šajā spēlē ir metamais kauliņš, es viņu neizmetošu, es vienkārši spēlēju vienu. Es izvēlos spēju kategoriju, ņem ārā kārtas un spēlēju. Es metēju pa jautājumu. Kuru skalu izmanto temperatūras mērīšanai metriskajā sistēmā? A. Celsija, B. Fahrenheit, C. Kelvin. Man liekas, ka A. Celsija. Un man ir pareizi. Ok, nākamais. Kurš mikroorganisms tiek izmantots maizes ražošanā? Tas ir augs, man liekas. Es gribu double-checkot. Tas ir augs. Ok. Man ir jādodas tālāk, un es noteikti turpināšu arī spēlēt STEM-up spēli turpmākajā laikā. Un ziniet, ko es jums pačukstēšu? Ja tev gadījumā nav šī spēle, vai taviem draugiem vēl nav šī spēle, tad šī būtu baigi foršā Ziemassvētku dāvana. Ja man tāda nebūtu, es ļoti gribētu tādu atrast eglītes.